Vienā no pazīstamiem Latvijas jaunuzņēmumiem dronu ražotne Edge Autonomy vakar notikušais ugunsgrēks lika iesaistīties plašiem ugunsdzēsības un glābšanas dienesta spēkiem. Jau ziņots, ka šajā uzņēmumā ražo bezpilota lidaparātus, ko piegādā daudzām valstīm, tajā skaitā arī Ukrainas vajadzībām karā pret agresoru. Policija nolēmusi veikt izmeklēšanu par vakar izcēlušos ugunsgrēku, bet šorīt, lai uzzinātu plašāk par notikušajiem darbiem, mēs esam sazinājušies ar valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta operatīvās pārvaldes priekšnieku Kristapu Kolbergu. Labrīt. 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 Sakiet, lūdzu, rezumējot, cik liela bija ugunsgrēka degšanas kopējā platība un nu, kā jūs raksturot tos dzēšanas darbus, to sarežģītības pakāpi, kādā nācās iesaistīties? Jā, nu tad šajā divstāvu ražošanas ēkā dega 600 kvadrātmetri kopējā platība, gan ražošanas telpas, gan noliktavu. Un blakus arī novietotā produkcija 20 kvadrātmetru platībā, kā arī karstuma ietekmē bija bojāts blakus tuvāk stāvošās šīs te automašīnas, kopā trīs. Nu jā, šī sarežģītība radīja šī te smagie metāli, kas dega tieši no šo te ražošanas materiāla komponentes un tā tālāk. Un tas izraisīja neskaitāmus sprādzienus, mazākus un lielākus, kā arī dzirksļošanu. Un šīs īpašības jau, protams, ir šiem metāliem degot sevišķi magniem. Viņu dzēst ar ūdeni būtībā nemaz nedrīkst. Tas rada vēl lielākus uzliesmojumus. Un tāpēc nu, nācās ugunsdzēsējiem strādāt vairāk no šīs te periferās zonas, lai neļautu galvenokārt izplatīties ugunī uz administratīvās ēkas daļu. Nu, no tādiem apgrūtinājumiem, protams, šis te arī sadūmojums lielais, kas veidojās notikumā, tā patika apziņot arī vietējie iedzīvotāji, lai tur logus aizvērts un tā kā neatrodās šo te tiešo dūmu tūma. Nu jā, kopumā arī tik iesaistīti plaši resursi, vai deviņas autocisternas, autokāpnes, šļūteņa automobils. Īpaši paldies jāpasaka arī Lidos Rīga darbiniekiem, kur ieradās notikuma vietā ar 36 tonnas ūdens vedēju, kas bija tiešām liels atbalsts mūsu darbiem. Nu, vēl arī papildus var pieminēt, ka šo te ūdens, ar kuru dzēs, viņš vēlāk nonāca, protams, arī lietus kanalizācijā, kas radīja nelielu piesārņojumu, bet laicīgi tika pamanīts un uzstādīts arī bonus tuvākajā šajā te novadgrāvī, lai nepieļautu tālāku šo te piesārņotā ūdens izplatīšanos. Nu, cik man zināms, tad šodien arī valsts dienas turpinās darbu pie šī, tiks ņemti paraugi un ūdens paraugi un skatīsies, tiks vērtēt, cik nopietni tas piesārņojums ir. Jā, sakiet, lūdzu, jūs jau minējāt tātad smagie metāli, dažādi ķīmiskie savienojumi, tiešām ļoti arī sarežģīt šis ugunsgrēks vielas, ko nedrīkst dzēst, ķīmiskie savienojumi, ko nedrīkst dzēst vienkārši ar uguni. Cik nodrošināts ir dienests, lai tiešām šādus ārkārtīgi sarežģītus, komplicētus ugunsgrēkus dzēstu, lai likvidētu šīs katastrofas? Vai jums ir viss nepieciešamais? Nu, būtībā visā pasaulē ugunsgrēkus arī dzēš, pārstrādā tikai ar ūdeni, vai tā saucamo sauso ūdeni, vai ūdens putu maisījumu, putu koncentrātu maisījumu, kas rāda šos te putu apjomu. Un, nu, teiksim tā, mums specifiski dzēšanas materiāli šāda veida, teiksim, metāliem uz doto brīdi dienestā nav. Kādreiz bija pulvero automobīļi, bet nu, ņemot vērā kādu kaitējumu, arī tie pat pulveris var radīt, tad vairāk neizmantojam šo. Bet tehniski, nu, galvenais jau mums ir šo te nodrošināt, lai šī uguns izplatīšanās no šīs, teiksim tā, lokālām degšanas vietām, lai nepieļautu viņu tālāku izplatīšanos. Un būtībā, jā, šī te tiešā dzēšana ar ūdeni nu, netiek veikta. Un
un ja mēs jau arī izskatām tos visus riskus un teorētiski nemaz, nu, tā teikt, nebūtu iespējams nemaz vajadzība tieši uzreiz dzēst šos te smagos metālus, bet ļaut varbūt, lai viņi izdeg un tas radītu krieti mazāku bīstamību gan strādājošiem, gan atpērtējiem, nekā tieši viņu dzēšu.